ieradāmies viss kārtībā. Atlidojām, nebija tāls lidojums. Aizvadījām ierastu treniņu pirms spēles. Atsaidzinājām kaut kādas lietas, kas bija varbūt piemiršies, kamēr nebija tie pieci spēlētāji, kas arī ir ar mums. Un tā, viss mierīgi gatavojamies spēlē. Galvenais labi noskaņoties rītdienai un viss. Nu jā, noteikti būs daudz skatītāju, daudz turku atbalstītāju, protams. No, es domāju, priekš mums tas liels atšķirības nav, jo vairāk līdzutēja tribīnēs, jo labāk. No, visiem vieglāk noskaņoties un būs, es domāju, būs interesanta cīņa no abām komandām. Mēs centīsimies uzvarēt, beidzot mums tas. Atdosim visu spēku, kā katrā spēlē. Redzēsim, kā mums tas sanāks izdien. Nu, es domāju, ka noteikti palīdzēs tie atbraukuši tie pieredzējušākie spēlētāji, gan Kaspars un visi, nu, tas tomēr padoms un spēles laikā laicīgi kaut ko pasveiks priekšā un tas noteikti tikai palīdzēs. Nu, komanda, es ceru, būs stiprāka nekā pret Katari. Nu, es varētu teikt tā, ka, man liekas, Turcijas komanda ir ļoti līdzīgs stils Bosnijas komandai. Viņi arī patīk spēlēt ar bumu, tehniski spēlētāji. Un es domāju, tas ļoti labi šī spēle palīdzēs sagatavoties mums tajā spēlē ar Bosniju, kas ir ļoti svarīgi, svaidzīgi punkti. Un es ceru, nu, ka šī spēle mums tikai palīdzēs to īstenībā. Man zina, ka viņi baigi labi ir, protams, ļoti spēcīgi un, protams, ka Latvija dažus gadus, bet tādu laiku atpakaļ, protams, vinnēja Turcija, bet, nu, mums būs grūti, protams, viņi jau te ir tajos treniņu nometnē, jā, es domāju, ka viņi trenējās, nu, krietni cieši tā un ka būs baigā spēle, jā, būs grūti, bet šodien tā labi izkustējamies treniņā, jā, pēc lidojuma, un man liekas, diezgan viss tādi jautri bija, tā ka es domāju, ka būs cīnīsimies, protams, tas pats galvenais, ka cīnīsimies, jā, un rādīsim, bet, nu, rīt redzēsim, bet es domāju, ka būs normāli, būs labi. Man liekas, trumpi vienmēr ir, ka tas cīņas spars, man liekas, tas man liekas, visiem tas ir tā trumpa. Ja mēs cīnīsimies, es domāju, protams, Turcija ir krietni varbūt labāk no tajā tehnika ātrumā varbūt, bet, nu, es domāju, ja mēs cīnīsimies, nedosim viņiem to ātrumu izveidot un viss kaut kāds piespēles, es domāju, tad būs viss kārtība. Tagad es domāju, no paša sākuma pirmām minūtēm jāsāk cīnīties ar viņiem krietni, lai viņi zina, ka nebūs tik viegli. Nu, ka vairāk, jā, varbūt viņš vairāk tā skatījās tās spēles un tieši ar to Lichtenšteinu arī, ka bija, nu, visai komandai liekam neizdevās tā spēle un ka viņš saka, ka vairāk ir, nu, vairāk kā to cīņu jāieved spēlē, tā ka mēs devām diezgan daudz laika Lichtenšteinai, lai viņi paņem bumbu un spēlē un ka šoreiz, ja Turcijai dosim to pašu, tad viņi to krietni ļoti ātri izmantos, tā ka uzreiz sākam cīnīties un vairāk jāprast bumbu, tā ka bija daudz bez bumbas spēlējis, ja tā ka vairāk jāprast to bumbu, vairāk bumbu jāstrādā un, protams, ka cīņa un vēlreiz cīņa. Es domāju, ka Turcija vienmēr paliek Turcija un Latvija vēl paliek Latvija, jau pat tas noticis ir 10 gadus atpakaļ, mēs esam to izdarījuši, ja citi spēlētāji, bet viņi ir to izdarījuši, tā ka es domāju, ka tāpat Turcijai viņi bija zaudējuši un tas bija ļoti svarīgi priekš viņiem spēle, es domāju, tā ka kaut ko tas ir atstājis priekš viņiem, es domāju, ka tas, ka viņi nāks un es domāju, ka revanšēties gribēs, jā, un mums, protams, jācīnās un viss mums diezgan visas komanda ir samainījusies, ja Māris pat nav, ja tā ka neviens, man liekas, pat nav no tiem, kas spēlēs tad, un tā ka es domāju, mums ir jācīnās un jārāda, ka mēs neesam sliktāki par to paudzi vai kā pateikt pareizi, jā, no tiem spātiem, kas bija tad, kad viņi vinnēja Turciju.